Re, viss ēters ir te! Mēs domājam, ka zinām, ka kaut kas ir tur, kur tas ir. Bet varbūt mēs kādreiz nemaz nezinām. Ejam tam pāri un izrādās, ka tas ir kaut kas pavisam cits. Jā. Pēdējo gadu laikā Latvijā ir sācies pilskalna atklāšanas bums. Te talkā nāk modernās tehnoloģijas, ka rezultātā tikai 4 gadu laikā ir uzieti 70 jauni pilskalni. Tie tiek atklāti gan dziļi mežos, gan šoseju malā, kur ikdienā garām brauc vai iet tūkstošiem cilvēku. Bet plašāk skatieties Ulda Birziņa sižetā. Šobrīd Latvija apzināti teju 500 pilskalnu. Lielākā daļa no tiem atklāti jau labu laiku atpakaļ. Tomēr pēdējo 4 gadu laikā Latvijā piedzīvots varētu pat teikt jaunu pilskalnu atklāšanas bums. Ir jauns digitālās tehnoloģijas, tātad ir aero lazer skanēšana, reljefa ieraudzīšana bez krūmiem, ieraudzīšana no datora ekrāna, sēdi pilsētā vai siltā vietā pie ekrāna, pēc ekrāna, ieraugi to, kas atgādina pilskalnu. Nu, protams, pēc tam viņš ir jāpārbauda uz vietas. Un nevienmēr jau to uz vietas var arī tiešām atzīt par pilskalnu. Pēdējos 4 gados ir pāri par 70 jaunu pilskalnu Latvijā. Milzīgs cipars, ja rēķina, ka iepriekš ir 400 nu, pāri, tad tas ir viena piektā daļa vairāk. Pilskalna atklāšanas buma pamatā ir Latvijas kultūras akadēmijas īstenotais projekts, kuram, kā atzīsts profesors Juris Urtāns, ir grūti pavilkt svītru apakšā. Arī pēdējās dienās ir kaut kas jauns no pilskalniem. Teiksim, vakar ir viens jauns pilskalns, bet neteikšu, kurā vietā, lai viņš pagaidām stāv. Jaunais pilskalns ir 100 metru attālumā no reģionālā lielceļa. No simtiem tūkstošiem cilvēku viņi redzējuši garām braukdām. Visbagātākā ar pilskalniem ir Latgale, tomēr pēdējos gados tie tiek atklāti arī Kurzemē, Zemgalē un Vidzemē. Divas likumsakarības no jaunajiem pilskalniem. No vienas puses, nu, kā jau visi domātu, tie ir kaut kur ļoti tālu mežos iekšā, tur kilometriem jāiet un neviens tur nekad nav bijis. Tā ir. Icevišķi Latgalē ir tālu, bet ne tikai Latgalē, arī Kurzemē tas tā notiekās, tur, kur ir bijusi fronts līnija, pamestība, iznīcība. Un otra likumsakarība, kas liekas pat drusku negaidīt, ka jauna pilskalne parādās lielceļu malās, šosēju malās pie pilsētām, tur, kur cilvēki ikdienā iet daudz garām. Ar pilskalnu atklāšanu nekas nebeidzas. Tiek meklēta folklorā esošā informācija, aptaujāta vietējie iedzīvotāji. Ir jādomā jauna nosaukuma, jo vecie, diemžēl, nav saglabājušies līdz mūsdienām. Zemes īpašniekam tālāk rodas jautājums, ko ar to iesākt. Vai ir iespējams attīstīt turismu, izzinošas ekspedīcijas, varbūt tomēr paturēt noslēpumā. Jaunai vietai, nevietai, mazam pakalniņam iedodot vārdu, nosaukumu tiek atgriezt iespējams tā vēsture, jeb tās vēstures liecības, kuras ir bijušas nozīmīgas šai vietai, un līdz ar to iespējams šī terīdzen pašvaldība, jeb reģions kopumā iegūst ārkārtīgi svarīgu kultūrvēsturisku, arī dzen ainavisku, arheoloģisku ainavu. Pilskalna atklājēji un pētnieki ir pārliecināti, ka šis ir tikai sākums un jauna pilskalna nākotnē Latvijā tiks atklāta vēl un vēl. Pilskalna kā tāda tas ir ziemeļ-austrumēropas fenomens. Viņi ir Baltijas valstīs un arī nevisā Igaunijā. Viņi ir Krievijā, Baltkrievijā šajā daļā, bet teiksim ne Zviedrijā, ne Vācijā tādā veidā. Tā, ka tas ir tāds plašāks, bet tomēr norobežots reģions, kur ir šādi pilskalni. Un, nu, mēs esam atbildīgi par viņiem. Mums viņi jāzina, kas cits viņi zinās, ja ne mēs. Pagaidām pilskalni tiek tikai apzināti un tiem tiek piešķirti nosaukumi. Ņemot vērā lielu atklājumu skaitu, dažādi arheoloģiskie izrakumi, lai pilskalns izpētītu vēl pamatīgāk, tiek atstāti vēlākam laikam. Ulds Birziņš, Mārtiņš Šalms, Latvijas